Nu, sveiki, draugi! Šodien esmu atkal Vipēdī. Ar braču divatu atbraucām uz Karpām. Jā, ārā 14. novembris. Diezgan vēls jau. Otro reizi dzīvē Karpas tik vēlu copējam. Ir bijis tā, ka vienreiz decembrī mēģinājām. Bet ir okei. Okay. Ir jau otrā diena, es tā tik ievadu filmēju. Varu pateikt, kad ir zivis, bez zīņa nesam palikuši. Tā kā skatāties video, šodien divas smakšķeres es metu uz slieku un vienu uz boilu šajā sesijā. Un tad skatāties un redzēsiet, uz ko tā labāk ķērās. Bračkam divas smakšķeres abas uz slieku, uz sarkano mēslu slieku. Nu, parībai šodien jauksim. Šitādas divas. Viens ir no Dragon Elite. Vimba. Šitā man bija pavasarī labi gāja, kad braucu. Un tad otrs ir no Vanden Enges. Šitāda tāda karpu varība. Dzeltena. Pirmo reizi mēģināšu. Man te jau šā klāt pēlētas 2 mm rīgās no Pacific. Kas ir? Kas mums tā vajag? Ir kā noderētu, te jau redzēt. Domāt, šis arī. Un tādā vēl pieaugšu ar šitos krikumus. Bračka teica, ka šitie var būt labējais. Ko? Ai, nē, tas ne. Šitie ir tāds pasaules aromāts. Tā vienba, viss ir līdzsvaros. Tā apmēram barību šito sajauc ar ūdeni. Tagad pielikšu ar kukurūzu klāt. Bet kukurūzu es izvadīšu ar krušu. Vai tur sumiņu bišķi. Izlaidīšu ar krušu, lai smalkā. Nu, re, kukurūza piejaucu, sanāca tāda forša gaisīga barība. Jau stāda rotpots, jāstaisa makšķeris un varēs mest iekšā. Aiziet, Edgars aiziet. Bullin! Nu, te gan ir bīstami kāpt. Dēļas no buzes. Kaut gan iz muti nolikos. Tā, labi. Es sataisīju rotpotu. Jāskatās pirmās divas makšķeres. Varētu jau mest iekšā. Nu, esmu gatavs mest iekšā. Sistēma man līdzīgi kā pavasarī ir. Eko augšā ir trojņiks. Tad iziet viena pavadiņa. Slieciņu sarkanu uzliku mēslinieci. Tad ir vēl viens trojņiks šeit. No trojņika iziet barotava. Un tad ir garāka pavadiņa apakšā. Tā tu lītās. Varam likt iekšā barību un metīsim iekšā. Pirmo metienu. Tā, nedaudz piemīcīšu. Vo, ļoti skaisti. Nu, metīsim pirmo metienu iekšā. Domāju, mēs arī apmēram tur, kur pavasarī met. Kaut kādi 30 metri no krasta.
Nu, apmēram kaut kā tā. Nedaudz skaļāk pagriezīšu sākumā un uzregulēšu krāsu. Man tā signalizatoriem šitiem forši, ka krāsu var mainīt. Te man ir sarkans, te zaļš. Paņem un nomainu uz sarkanu, lai sakrīt krāsa. Nu tā, pirmā makša ir iemesta, jāgatavo otrā. Tā sistēma būs tāda paša. Nu, otru makšķeri arī iemetu. To nedaudz tālāk. Kaut kādi 7 metri. Lai ir bišķi atšķirība. Ar marķieri nemērīju. Neskatījos, kur dziļāks, kur seklāks. Vienkārši iemetu uz duračku. Pat kur pavasarī. Tā, šitais arī slēgts. Nedaudz skaļums. Un labi. Jāiet taisīt trešā makšķeri. Kā jau minēju, trešo likšu uz boilu. Trešo makšķeri ar sagatavoju, to ar boilu. Un šādā kombinācijā sniegavīra sistēma, galā popapiņš un Pacific Tuna boila. Un šito iemetīsim, tad visas būs samestas, varēs pa virsu uzbrūt. Man daudzus gadus mājās šitāds bumiņu taisītājs ir mētājies. Neesmu izmantojis, diži kaut kad bija pasūtījis. Eku šitā paņem saliek barību iekšā. Šito uzliek virsū. Piespiež. Sākumā te uzspiež pogu. Izvelk ārā, uzspiež otrā pusē. Eku šitādas bumiņas izveido. Un tad es tās bumiņas. Agrāk bija doma likt iekšā spombā un mest uz punkta. Un tagad pamēģināšu. Uzmetīšu tieši tur, kur makšķeri iemetu. Tā, uzbarošu nedaudz pa virsu. Reku taisu, ko uz boilu makšķeri uzmest. Samalu nedaudz boilīnas šitādas. No Nordenbeidz Kriller Garlic. Tā, tad es vēl te pelets iemūkšu. Mami vārdī halibuti. Šitās tās pelets, kurā mēs makšķerēju tak to 9,2 kg karpu izvilku. Tad vēl mazāk pasīt uz tūna. Pēlētīgas, laikam visas. 2 mm. Kukurūzu. Visu bunžiņu. Tā, tad man vēl pēlētīgas no dinamīta beidz. O, šitās litīgas zivīgas. Baigi zivīgās, vada sardīne. Pavisam nedaudz atstāšu. Un tad pa virsu šim visam response fish šķidrumu. Barība būs jau ievilkusies. Varēšu uzpumbot nedaudz
Kā Edgaram Sope. Edgars patais gaisa izvilksim viņa vietā. Kaut kas ir. Tikai nevar saprast. Maziņš vai liels. Kaut kāds sīcis. Ļoti maziņš kaut kas. Kāds breksis būs. Ah, pasmūks breksītis. Plāksterīt. Nu, pirmā zivs izvilkta uz bračkas sistēmu. Šitāds brekšu puika. Nav liels, kaut kādi 400 grami, pus kilograms ir. Redz, ko ir tas ten, tā kastīte, ko es nepriekšējā video jau rādīju. Šitā mums paini man viņa nāk. 17 litrīgam. Forši iekšā barīme. Virsū. Šitais. Vākulā var uzlikt. Ļoti forši šitā āsmora tur likt labāk. Nu redz, ko mūsu nometne. Tāpat kā pagājuši gadu līdzīgi. Galts. Reku man kolēģis. Malku salgādāja. Pēc tam varēsim uzkurt ugunskuru. Reku Petrovičs ēd sēņa zupu savējo. Apšēdzēja bija. Pat tiešo no grāpja. Tas ir rīma, ne? Nedalās ar nevienu. Reku telti uzcēlā. Tā. Pagaidām tas viens breksīts tikai. Tulītās satumsīs jau. Noteikti pēdējais kadrs pirms tumsas, ja nebūs cope. Un tad jau gaidīsim to naktzivi. Uzkursim ugunskuru vēlāk. Cerēšu, ka Petrovičs padalīsies ar grāpi, lai varēs uztaisīt. Kā tā? Vēl visu nakti jāmušķinē. Visu nakti. Kaut kā tā. Šitā dzīvojamies te. Edgars kurina desas. Dedzina. Dedzina desas. Mēs teltī guļam un skatāmies zvaigznēs. Tā iekārtojušies. Skatījos futbolu. Šoreiz futbols ir nedaudz interesantāks par karpu copi. Reti tā notiek, ka Latvijas futbols ir interesantāks par copi. Nu. Nē, gan jau būs kaut kas. Kaut vienas jūs būs. No rīta jāiet spinningot. Pasteigāšu pa laipām. Pagaidām ar labu nakti. Ja nebūs zivs, tad vairāk nepieslēgšos. Edgaram Cope. Ir kaut kas? Nevaru saprast. Varbūt zlaipa. O, ir. Ir, ja. Gulējām jau. Pulkstens kaut kur ap desmitiem. Kas? Paukšīt. Mazu līdzekļu nāk. Ir. Nelielā karpiņa. Nu, labrīt. Pulkstens varētu būt ap sešiem. Redz, ko Edgars velk zivi.
Rējiena bija labs. Šeit varētu būt nedaudz lielāka. Nu, labrīt vēlreiz. Tagad kādu laiku jau esam pamodušies. Vienreiz jau makšķeres pārmetām. Tad no rīta nekas nav bijis. Edgaram bija viens mazs ruduls. Tas arī viss. Sabarojām. Es tagad metu savus makšķeres tuvāk Edgara makšķerēm. Manā točkā nebija neviena zivs pa nakti. Edgaram bija 4 karpas. Eko tīkliņā stāv. Nav lielas. Pa nakti jau redzējāt. Lielākā bija kaut kur 1,5 kilogramus apmēram. Nu redz, apmēram kaut kā tā. Divas. Mazas parastās karpiņas, viena spogulene, breksītes un ruduls. Nu reku daudz noteikti pamanīja, ka man mugurā ir kostīms. Šāds kaut kas jauns no NGT Rīgā. Nopirku šādu tracker kostīmu. Šis bija pēdējais. Man ir XL izmērs, nezinu, varbūt L būtu piemērotāk, bet nu es ņēmu tādu, lai varu apakšā kaut ko pavilkt. Vēl zem šīm biksēm citas bikses, vēl apakšā džemperi. Sastāv viņš no šādas jakas iezās, kas ir ūdens necaurlaidīga. Tad ir bikses. Šādas ar lencām augstās. Un tad trešā daļa ir šāda jaka. Arī termo jaka, silta. Visās malās ir kabatas, jakai ir divas kabatas, biksēm ir kabatas. Tā kā, ja interesē, tad NGT Latvija, NGT internetā, var meklēt NGT Latvija. Rakstīt viņai, viņa teica, kaut kad decembrī, janvārī pasūtīs vēl šādus kostīmus. Tā kā ļoti iesaku. Baigi siltie. Es domāju, ziemā ar būs ļoti labi. Edgars teica, ka te ir kaut kādas ogas garšīgas. Mēlenes. Nu, varādi, kur ir mēlenes tās. Ne, tie ir mēlenes. Eko auga, dzērvenes, smuki. Tu tā jābraucat šeit uz vipēdi un mirstat nost badā, tā nemirst. Nākiet ēst dzērvenes. Koksa pa lustram vai kvēj? Koksa pa lustram? Koksa pa lustras. Kaut kas līdzīgi. Viņas rudenis sāk svētīties sūnā.
Edi, iku. Viņā augsts vēl liek, viņas sūnās slēpjas. Priekā. Varētu hitāt šo kūdu. Gašīgi. Edi, kas ir kūdu. Kurā vietā? O! Un tā te var lasīt un ēst. Pa pirmo. Nu, apskatieties, reku forši makaroni ar šitādām pupiņām. Uzīm. Tā ir bijis tā kā Gondons Remzijs. Normāla recepta, reku, pagatavoja Gondons Remzijs. Nu, aizies. Aizies. Viņi tikai šī pagašo. Pagaidi, jā, tās pupiņas devēja visas smalts klāt. Reku, ir tā kaste, ko es iepriekšējā video pieminēju. Bet man jau viņā ir salikt ciekšā viss kaut kas. Tā kā, kā jau teicu, ja gribat redzēt, lai es pastāstu visu, kas tur iekšā. Tā, šitais tur vajadzīgi. Tad rakstiet komentārā, es uztaisīšu atsevišķu video par to. Un arī tās mazās kastītes, ko es pasūcīju. Tās jau reku ir pieliktas visādā mantā, kas nepieciešams copē. Vismaz karpu copē. Zuts. Pirmā zivs sesijā. Tās nekas, ka maziņš. Viņš man atklāja sesiju. Kā tātā mā tātā? Apstās kāds smukulis. Es viņš man sausā nāstu šodien. Būs vedzelēm uz... Vedzelēm uz šito dienu. Āķi paliek. Tīri pa dienu arī Edgaram kontakts. Maizīti. Ar maizīti un pirdzi. Nikās, es sāku ēst tev topīti. Karpiņa kā tev liekas? Jā, tad ej tā. Tad ej tālāk, lai es pie sačuku tieku. Es jau pār nedabūšu vēl kā. O, ir sačuku tāpat tās. Jā, tur. Ā, tur? O, šī jau lielākā. Kaut kāda divi. Kvadrītīts nav. Es viņu negribu tāds lapināt sesijas beigā. Nu, reku bračkam. Šī tāda karpiņa. Lielākā sesijas. 14. novembris. Jā. Otro reizi laikam dzīvē tik vēl ķeram zivis. Viņa tik augsta ir. Nu, ar ziemas sirdējāla kādā. Brečku bračka tikko ieraudzīja krastā. Šitāds māniklis tā. 90. basara. Labs gums. Nekad neesam mēģinājis basaru. Būs tā jāpamēģina. Kaut kāda līde, kas zobi ir. Tā jau kādai ņēmusi. Pavadiņa notrūkusi. Izskatās, ka šodien beigšu copi. Bračka aizgāja jau pēc laivas. Tad, nu, rezultāts. Bračkam tāds diezgan ok priekš novembra vidus. Man pavājš. Man ir viens breksis. Bračkam ir četras karpas. Viens breksis un ne divi brekši. Vai viens. Nu, nav svarīgi, un ruduļi vēl pāris. Ūdens diezgan augsts. It kā cerēju, ka būs vairāk karpas, bet nu,
Nav ko pārdzīvot. Diezgan ok. Nesūdzēšos. Vismaz foršajai atpūtāmies. Tagad ar visiem covidiem, šmovidiem. Vismaz var normāli pacupēt, ja citas lietas nevar darīt. Ja nevar sportot. Labi, tad paldies par skatīšanos. Noteikti tiksimies pie vēdzeļu copes jau turpmāk. Būs jau kaut kādi saliņi sākušies. Rekus breksīšus un ruduļus varēšu uz filējām likt. Labi, paldies. Spiežiet laika. Rakstiet komentāros, ja kaut kas interesē. Čau, tad līdz nākamajai reizei. Reku pirms braukšanas prom tieši makšķirus vēl kārā. Lienai kaut kas galā sēž. Asars, jā? O, reku āršokiņš. Skatās kāds puika. Labi. Ar to arī šoreiz točnu beidzam. Čau!